Liela nesautība, uzticēšanās un 4 profesionāli veiktas operācijas vienā dienā – tas bija nepieciešams, lai pirmo reizi Latvijā tiktu veikta krusteniskā nieru transplantācija. Ārsti saka, tā bija liela veiksme, kas vienlaikus saved kopā divus pārus, kuros katrā no vienam no dzīvesbiedriem bija nepieciešama nieru transplantācija, otrs bija gatavs kļūt par donoru, bet pietrūka asinsgrupas sadarība. Tagad, gandrīz mēnesi pēc operācijām, var droši teikt, ka viss ir noslēdzies veiksmīgi un divas ģimenes ir saistītas uz mūžu. Paula Strabiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā katru gadu veic vidēji 70 nieru transplantācijas. Arvien biežāk mediķi mudina pacientus meklēt dzīvos donorus, jo šādas operācijas ir krietni veiksmīgākas. Dzīvo donoru reģistra Latvijā nav, un cilvēki visbiežāk to meklē starp draugiem, paziņām un ģimenes locekļiem. Līdzīgi izlēma pāris, kur sieva uz donoru nieru bija gaidījusi jau kopš gada sākuma. Viņas dzīves draugam, kurš vēlējās ziedot nieru savai dzīvesbiedrei, bija A2 asins grupa. Sievietē – nultā, tātad viņas asinīs ir antivīles gan pret A, gan B grupas asinīm, un bez sarežģītām papildu procedūrām transplantāciju veikt nevar. Šī paša gada aprīlī pie ārstiem versās pāris līdzīgā situācijā, bet apgrieztās lomās. Sieva vēlējās kļūt par nieras donoru savam vīram. Viņai pašai bija nultā asins grupa, vīram A. Šādā virzienā transplantācija ir iespējama, bet mediķi atcerējās par otru pāri un saprata, ka visvairāk ieguvēji būtu veicot krustenisko transplantāciju. Mēs viņai tā kā sakam, nu, jūs būtam ir mums nākt pretī, un to viņa saka, jā, kāpēc ne, es galvenais gribu, lai mans vīrs dabū labu nieri. Un tam mēs uzreiz zvanījām tam otram pārim, ka ir tāda iespēja, un tad arī tas donors tika izmeklēts, un tur arī bija viss kārtībā. Un tam mēs viņiem sakam, nu, tad izvēlaties datumu. Tas bija no viņas ļoti liela pretīm nākšana, jo viņas vīram derēja tā viņas niere. Aizstāsta, ārstu piedāvājumam nieri ziedot svešajai sievietei nevis vīram piekrita jau sarunas laikā. Vai jūs atceraties to brīdi, kad dakteri jums piedāvāja, kad varētu mainīties nevis? Jā, ļoti atceros, jā. Jo es biju pilnīgi, es biju nolēmusi glābt savu vīru. Bija tā. Nevar teikt melot, ja es teiktu, kad pilnīgi nebija nekādas. Bija tā kā, bet es vien nu, kaut kādīgi jūtu, ka tas jādara. Sadarība abiem pāriem veidojās ideāla. Visi 4 bija principā viena vecuma, perfekti sakrit asins grupas un transplantācija notika viena dzimuma ietvaros, kas ir svarīgi, jo vīriešiem un sievietēm atšķiras muskuļu masa. Abi pāri kopīgi gāju uz pārbaudēm un atzīst, tagad ir savienoti uz mūžu. Ļoti patiekam cilvēki, Ineta un Andis, no Kuldīgas, un nu, tagad mēs tādi tū draugi esam. Es pie tā nu, kaut kādīgi vienalga es piedomāju pa laikam, nu, un kad es esmu daļu no sievas iedevusi citam cilvēkam, protams, tas nu, pozitīvs sajūta. Ārsti šo gadījumu vērtē kā ļoti pozitīvu piemēru un cer, ka šāda veida transplantācijas notiks arī turpmāk, jo mirušo donoru Latvijā kļūst arvien mazāk. Ir labāka veselības aprūpe, cilvēki ilgāk dzīvo, turklāt nereti nepiekrīt orgānu izmantošanai pēc nāvis. Parasti tas nav tā, ka pats cilvēks aizliedz, bet viņa radinieki, es nesaprotam apstākļu dēļ, neļauj izmantot šī mirušā cilvēka orgānus, it kā viņus varētu vēl kaut kur citur izmantot. Neņemiet savus orgānus uz debesīm, mums viņi ir vajadzīgi uz zemes. Gan ārsti, gan aija uzsver, dzīve nieras donoram ļoti ātri atgriežas ierastajās sliedēs un nav tikpat kā nekādu ierobežojumu, tikai rūpīgāka ārsta uzraudzība. Turklāt Stradiņa slimnīcā stāsta, piemēram, Norvēģijā izpētīts, ka tieši šī iemesla dēļ donori dzīvo pat ilgāk par pārējo populāciju. Anete Bērtelingus Graudiņš, Latvijas televīzija.